Jūs esat strādājis gan telekom, gan reklāmas aģentūrā, tāpat esat valdes loceklis juridiskajā birojā. Kas jūs pamudināja iesaistīties politikā? Godīgi sakot, tas bija 2007. Gads. Tā bija tā saucamā lietas ar revolūciju doma laukumā. Es tajā laikā biju students Latvijas universitātē, juridiskajā fakultātē. Man patika teiciens, ja tu nenodarbosies ar politiku, tad politika nodarbosies ar tevi. Jo tu no tā izbēgt nevar nekādā veidā. Un tajā brīdī tā situācija bija diezgan dramatiska un tas cīnisms pret sabiedrību bija diezgan liels. Tāpēc mēs sajūtām pienākumu tajā visā iesaistīties, vismaz ar savu klātbūtni. Vienlaicīgi darbojoties arī Eiropas lietu komisijā. Viens no aktuālākajiem jautājumiem šobrīd ir jaunais Eiropas Savienības daudzgadu budžets. Kāda ir jūsu nostāja šajā jautājumā? Jāteic, ka tas kopējais rezultāts, viņš nav varbūt tas ideālais scenārijs, ko mēs gaidījām. Bet tomēr tas ir, manuprāt, ļoti labs rezultāts, ņemot vērā to fonu, kā pagriezās kopējās budžeta sarunas. Ja mēs skatāmies kopumā, skaitļos, tad mēs esam ieguvuši gan kohēzijā, gan tiešmaksājumos un lauka attīstībā, arī tai skaitā samazinot savas iemaksas par 200 miljoniem. Kopumā, ja mēs saskaitam, mūsu ieguvums ir aptuveni 700 miljonu eiro. Pie nosacījumu, ka visām valstīm šos te ieņēmumus griez nost. Vai jaunā budžeta pieņemšana varētu ietekmēt eiro jautājumu? Sarežģīts jautājums, jo teorētiski nevajadzētu, jo eiro jautājums ir tas, kur mēs viņu esam definējuši jau kā prioritāte sen. Šis lēmums ir vajadzīgs mums pašiem. Mums tas eiro ir vajadzīgs Briselē, jo mūsu eirozonā pat īsti nevajag. Un to vajag mums, lai mēs garantētu savus valsts stabilu ekonomisko izaugsmu un arī ietaupīt naudu. Jo šīs te konvertācijas uzņēmēji daudz par to runājuši, te paši lauksēmnieki atbalsta eiro ieviešanu, tāpēc, ka tas viņiem rada miljoniem lat zaudējumus. Kopumā tie ir 70 miljoni gadā, kas tiek tērēti konvertācijā. Kas būtu tas viens darbs, ko tieši jūs esat paveicis kā 11. Saimes deputāts? Es teikšu, ka ir vairākas tēmas, kur man ir bijis ļoti smagi aizstāvēt viņas un grūti viņas panākt. Nu, piemēram, viens jautājums ir par to, lai Latvijas meži tiktu efektīvi apsaimniekoti un lai mūsu Latvijas iedzīvotāji, kam pieder šis te kapitāls, kas ir tāda naudas ģenerēšanas arī mašīna. Jo faktiski mežs aug un tev tā vērtība pašam aug. Nu, tagad ir otrs jautājums. Es domāju, viņš izvērsīsies plašāk, jo šobrīd mēs skatām grozījumus aizsargības likumā. Es atklāju ciparos nesakritības sadales tīklu izmaksās par meža darbiem. Ja man ir taisnība, iespējams, es varētu apgalvot, ka es esmu savu algu, ko man sabiedrība maksā, atpelnījis vēl uz turpmākajiem 100 gadiem. Pirms 11. Saimes vēlēšanām jūs paudāt, ka 10. Saimes atlaišana bija likumsakarīgs iznākums. Kā uz šo notikumu jūs skatāties tagad? Tajā laikā es runāju, interesanti sakrīt tas, ka es runāju arī pats par sevi, es faktiski runāju par to, lai atlaist arī mani. Un es joprojām piekrītu tam, ko es teicu, jo tajā laikā tika pieņemti ļoti pretrunīgi un skandalozi lēmumi. Un tie nebija saistīti, tie nebija valstiski lēmumi. Tā gaisotne kopumā neradīja uzticību Saeimas darbam. Šī Saeima ir labāka. Un, manuprāt, šis lēmums par Saeimas atlaišanu bija vajadzīgs. Esat citējis Čerčils sakot, ka valsts vīrs no politiķa atšķiras ar to, ka politiķis orientējas uz nākamajām vēlēšanām, bet valsts vīrs uz nākamajām paudzēm. Pie kuras kategorijas piedarat jūs? Es domāju, ka divos gados politiķim ir grūti izaugt līdz valsts vīram. Bet es cenšos tiekties uz to, jo protams, tas kārdinājums ikvienam politiķim ir paskatīties no tāda egoistiska viedokļa un padomāt par to, kā es izskatīšos. Un es cenšos tiekties uz šo te otro daļu, bet par valsts vīru jāizaugt, to nevar izdarīt pāris gadās.